Vakar vakarā Silenes robežu punktā sākti pret mobilitātes darbi. Tas nozīmē, ka robeža būs bloķēta gan kājām gājējiem, gan autovadītājiem. Kā norāda zemesardzes pārstāvji, lielajiem betona blokiem cauri netiks pat smagais transports. Un lūk neliels ieskats par to, kas notiek Silenē. Viss ir saskaņā ar mūsu Nacionālo bruņoto spēku, aizsardzības ministrijas un iekšlietu ministrijas uzdevumu. Veicam mēs Silenes robežu kontrola punkta bloķēšanu. Darbos mums iesaistīti ir personāls tehnika un materiāls, tas ir betona bloki, koncentrīna. Kas te ir par betona blokiem un kam te ir domāt pamatā? Pamatā tas ir pretmobilitātes pasākums, ierobežot kustību, gan primāri tas ir tehnika un arī personāla kustība. Šajā gadījumā mums ir principā noslēgta visa robeža, gan personālam, gan tehnikai. Proti, teiksim tā, ne cilvēki, ne autotransports, jūs nevar izkļūt. Pilnīgi pareizi, jā.